Sveiks, darītāji! Paldies, ka izrādi interesi par darbu biržas stacijā. Mani sauc Gerda, un es tev pastāstīšu, kas būs nepieciešams, lai uzsāktu darbu biržos. Virši ir vieta, kur satiekas jaudīgi cilvēki. Šobrīd esam vairāk kā 770 kolēģi ar viršu stacijām visā Latvijā. Mēs viens otru atbalstām, uzmundrinām un liekam pasmaidīt. Uzsākot darbu, tev būs atbalsts gan no vadītāja, gan no pieredzējušiem kolēģiem, līdz tu varēsi patstāvīgi strādāt. Mēs tev iemācīsim pagatavot viršu uzkodes. Neuztraucies, gan receptes, gan kolēģu atbalsts vienmēr būs rokas stiepiena attālumā. Uzkodes gatavojam ar modernu un jaudīgu aprīkojumu. Mēs tev iemācīsim visu par degvielas apriti. Padalīšos ar noslēpumu, ka pirms klients uzpildās, mēs uz kases monitora aktivizējam degvielas padevi paši. Iemācīsies, kā jāveic kafijas aparātu uzraudzību un uzkopšana, jāpiebar pupiņas, jāveic kafijas aparātu uzkopšana un jāpapildina pieni un kafijas piedevs pēc nepieciešamības. Starp citu, viršu kafijas ceļš no Dienvidamerikas līdz pat klienta krūzītei darbojas pēc ilgspējības principiem, un kafijas biezuma tiek pārstrādāta biogāzes stacijās un atkal tiek radīta enerģija. Darba pienākumos ietilpst preces pieņemšana un izvietošana veikala plauktos, krājuma izvietošana noliktavā. Pie mums iemācīsies par pareizu preču apriti un produktu pareizu uzglabāšanu. Kā arī būs jāuztur stacijas telpas un teritoriju kārtībā, jo klienti ļoti novērtē mūsu tīro un sakopto vidi. Mūsu pārdevēji iesaistās ikmēneša pārdošanas aktivitātēs un pats galvenais. Viņi vienmēr klientiem liek justies gaidītiem, un mēs dodam enerģiju, lai tie var turpināt darīt. Pie mums darbs ir pēc saskaņota grafika. Pārsvarā tās ir 8 līdz 12 darba stundas un iedalās rīta, vakara un nakts maiņās. Kolēģi, kuri vēlas, var pieteikties viršu maiņas biržā un doties piestrādāt uz citām stacijām, kurām nepieciešama papildu spēki. Ceļa izdevumi tiek kompensēti. Esam atalgojuma līderis nozarē, pārdevējiem 6 līdz 8 eiro stundā. Protams, ka stundu likme nakts stundās un svētku dienās, un svētku naktīs ir lielāka. Likme svētku naktī būs no 18 līdz 24 eiro. Precīzi informācija par stundas likmēm katrā no stacijām ir atrodama darba sludinājumā. Papildus algai pārdevējiem ir iespēja nopelnīt piemaksas. Viršos ir jaudīga veselības un nelaimes gadījuma apdrošināšana, kuru tu saņemsi jau pēc pirmā nostrādātā mēneša. Katram no kolēģiem būs divas viršu atlaižu kartes, viena sev un viena tavam tuviniekam, lai varētu iegādāties viršu produkciju un degvielu par īpaši izdevīgām cenām. Varēsi izvēlēties plastikāta vai digitālā formātā viršu aplikācijā. Viršos ir papildu brīvdienas darbiniekiem ar bērniem vecumā līdz 14 gadiem, kā arī dāvanas svētkos. Mums ir komandas saliedēšanās pasākumi. Mēs ne tikai jaudīgi strādājam, bet mākam arī kopā atpūsties. Un kas vēl ir īpaši, trīs jaudīgākās viršu stacijas katru gadu ar visu komandu dodas apmaksātā ceļojumā. Runājot par darba apģērbu, tev būs divi tēkrekli, kur tu varēsi izvēlēties sev vēlamo dizainu un krāsu. Piedāvājumā ir 5 dažādi varianti, un katrs saņem arī jaku vēsākām dienām. Uz darbu mēs nākam slēgtos un ērtos apavos, lai ir droši un ērti. Pie formas velkam tumšas krāsas bikses, jo tā ir praktiskā, un lai komandai ir vienots skats. Viršos visi esam darītāji. Dienas paiet nemanot, jo mums ir super komanda un lieliski klienti. Darbs ir dinamisks, jo īpaši vasaras sezonā. Ja tev patīk darbs ar klientiem un vēlies būt daļa no mums, pievienojies un pārliecinies, ka virši ir darba vieta ar īpašu enerģiju.